Jau vairāk kā gadu Rīgā, Jūrmalā un Pierīgā ir pieejams WashCar pakalpojums – mobilās automazgātavas. Mēs piedāvājam klientiem tradicionālo gaidīšanu rindās pie automazgātavām nomainīt pret vieglu un ātru mazgāšanas pakalpojumu pasūtīšanu WashCar aplikācijā. Tas ir pavisam vienkārši un ātri. Jūs aizpildāt klienta anketu, ievadāt sava transporta līdzekļa datus un pasūtāt savam auto nepieciešamo mazgāšanu un tīrīšanu. Mēs veicam virsbūves mazgāšanu, bituma noņemšanu, automašīnu, disku un riepu tīrīšanu, atbrīvošanu no kukaiņu nospiedumiem un aizsargslāņu uzklāšanu. Salonam veicam pilnu tīrīšanu, paneļu un ādas apstrādi, salonu dezinfekciju un paklājiņu tīrīšanu. Visi darbi tiek veikti izmantojot mūsu uzņēmumā WashCar speciāli izstrādātu metodi, kuras pamatā ir virsmu apstrāde ar tvaiku. Tvaiks ne tikai mazgā un tīra, bet arī atsvaidzina salona detaļu krāsu un padara nolietojušās salona detaļas un virsbūves detaļas kā jaunas. Viena auto mazgāšanas laikā tiek patērēti tikai 1,5 litri ūdens un netiek izmantots neviens grams ķīmijas. Visi netīrumi, kas tiek nomazgāti no auto, tiek savākti mikrošķiedru lupatiņās, kas atkarībā no auto lieluma tiek mazgāšanas laikā nomainītas 10 un vairāk reizes. Tīrot ar tvaiku tiek atjaunots auto spīdums, kas iespējams jūsu auto ir paslēpies zem dažādu vaska un aizsargkārtu slāņiem, ko jūsu auto ir saņēmis automātiskajās auto mazgātavās, kur pirms tā uzklāšanas neviens nepārliecinās par auto tīrības pakāpi. WashCar mazgāšanas procesā WashCar darbinieks vairākas reizes pārliecinās par to, lai ir nomazgātas visas auto detaļas, kas dod mazgāšanas rezultātam izcilu kvalitāti. Pašreiz savus pakalpojumus mēs sniedzam Rīgā un Rīgas reģionā, kas ietver visu Jūrmalu, Mārupi, Baltezaru un Ādažus. Tuvākajā laikā mums ir paredzēts diapazonu palielināt un pakalpojumu nodrošināt visā Latvijas teritorijā. Mēs sadarbojamies gan ar privātpersonām, gan arī mazgājam lielus uzņēmumu autoparkus. WashCar pakalpojums ļauj jums iekonomēt vismaz 50 stundas jūsu laika gadā, ko jūs būtu pavadījis mazgājot pats vai gaidot, kamēr nomazgās jūsu auto. Tas ir aptuvenais laiks, ko auto īpašnieks gadā pavada viena auto tīrīšanai un sakopšanai. Mēs mazgājam visa veida motociklus, laivas, vieglās automašīnas, apvidus auto, kā arī pasažieru un kravas mikroautobusus. Īpaši vēlos izcelt to, ka mēs veicam elektroauto mazgāšanu to uzlādes laikā, jo mūsu mazgāšanas tehnoloģija, tvaiks, ļauj to darīt droši, nepakļaujot riskam ne auto, ne mazgātāju. Mūsu mājaslapā un aplikācijā gan privātajiem, gan korporatīvajiem pasūtītājiem ir iespējas reģistrēt neierobežotu skaitu auto un organizēt to mazgāšanu vienlaicīgi. Gaidīsim jūs mūsu aplikācijā vai mājaslapā wash.car. Veiciet pasūtījumu un brauciet tīros auto!